Skolas Lielbritānijā var izvēlēties mācību uzsākšanas datumu, tādēļ daudzās skolās pirmā mācību diena būs tikai 4. septembrī. Meita vēl ir pamatskolas, mācās pamatskolas pēdējā klasē. Pēdējo gadu viņai ir jāsagādā skolas forma. Jo šeit ir skolas formas gan fiziskajās nodarbībās, gan arī vispār skolas forma jāapmeklē skolu. Bet pārējais nekas visu skolu nodrošina. Nu, varbūt rakstām piederima soma mums ir jānopēr, to gan nenodrošina. Mazākajiem tad ir, protams, uniformas jāpērk. Kuras, ja negrib nekādas īpašas, tad varam vienkārši nopirkt sarkanus džemperus Tesco, Aldi un tādos lielveikalos. Ja grib, tad var arī ar zīmogiem. Jo skolas mums šeit ir ļoti, viņas zinot tās izmaksas, viņi atļauj bez zīmogiem arī. Un tādā ziņā tad var paši izvēlēties, kā grib. Var zīmogu un var ar vārdu vēl un visu pārējo. Lielajiem... Man liekas, ka žakete ir pats dārgākais priekšmets, jo tas ir skolas, katras skolas emblēmu, un tas ir jāpērk tieši tādā apģērbu gatavošanas kompānijā, kura tieši izgatavo šo žakete ar to skolas, kurai noslēdz līgums ar skolu, un tālaikam ir 26 sterlinga mārciņas. Tāds bērns tāds ļoti smalks, un viņam vēl der. Jo viņi ir poliesteri, tā žaketas blēzerītes, viņš nenovalkājās. Man divas vajadzības 5 gadiem. Piemēram, lielveikalā Azda balti skolnieku krākli nopērkami sākot no 2 € par vienu. Meitiņu svārki ap 4 €, bet zēnu bikses nedaudz virs 4 €. Var izvēlēties dārgākus modeļus un dārgākus veikalus. Taču bērnu apģērbam vecumā līdz 14 gadiem pievienotās vērtības nodoklis nav. Šī vasara ir bijusi ļoti aizņemta, ir bijuši dziesmu svētki, un tad viena nometne, 3x3 nometnē mēs bijām. Tagad ir šī nometne, un mums joprojām nav sanācis laika aizbraukt līdz tai bodei, kur to dara. Mums ir draugi iedevuši, kuriem jau bērni ir izauguši tādu mazliet pavalkātu skolas uniformas kreklu, tā kā varbūt mēs būs ar mieru to vilkt. Jā. Jā, mēs droši vien... Sākumā izlīdzēsimies ar to. Tā vasara bijusi svarīgāka nekā tā pirmā skolas diena šoreiz. Pirmajai skolas dienai nav jāgādā pat ziedi, jo Lielbritānijā apsveikt skolotājus nav pieņemts. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Velsas, Lielbritānijā.